Šī ir muzikāla izstāde par muzikālo tēmu, kur ir izstrādāta Somijā, vienā no lielākajiem zinātnes centriem Heurekas centrā, pamatojoties uz zinātnisku pētījumu, ka Somijā cilvēks sevi uzskata par nepārāk muzikāliem. Tā bija viena lieta, un otra, kas saistībā ar muzejiem, ar tādām izstādēm cilvēki iet vieni paši. Un tad vēlējās šo tādu stereotipu par muzikalitāti laust un panākt, lai cilvēki iet kā lielākās baro grupiņās uz izstādi, un tāpēc to apvienojot kopā izveidoja mūzikas izstādi. Un eksponāti ir veidot tā, lai parādītu, ka katrā cilvēkā ir muzikalitāte, un katrs cilvēks spēj gan dzirdēt, gan pats veidot mūziku. Šeit ir vairāk tie eksponāti, viņi pamatā ir darbojās uz datorprogrammām, kas ir speciāli veidotas, bet ir arī tādi eksponāti, kas parāda, ka mūzikas instruments var veidot ļoti tādiem triviāliem, ikdienā pieejamiem materiāliem, kurus arī mēs domājam parādīt bērniem. Kā var katrs mājās uztaisīt dažādus instrumentus. Šis eksponāts saucās no vaska cilindra līdz kompaktdiskam, un doma ir tāda, kad ļaut paklausīties, kā viens un tas pats skaņdarbs skanēja gan uz vaska cilindra, gan uz plates, gan uz kompaktdiska. Un uzliekot, var izvēlēties jauns kompaktdiska ieraksts vai arī vecāks. Tur tā atšķirība varbūt nav jūtama tik liela, bet ja mēs paņemam jau plati, vecu plati, dzirdam jau kaut kādi sprakšķi, ir jauna plate, jā, ir mazliet klausāmāk. Gramofons jau ir, nu, tā ir kā ir. Un, ja uzliek vaska cilindru, tad, nu, pavisam švakar vienu un tā pati dziesmu, un uzliek vecu vaska cilindru, tad praktiski skaņas nav. Tā kā tas tā teikt, atgriešanās pagātnē, uzreiz var salikt dažādas veidus, kā papie kādās dažādos veidos skaņa ir skanējusi, un cik viņi skan labi tagad, un cik viņi varbūt netik labi ir skanējusi kādreiz. Tāds tā kā vēstures stunda mūzikas tehniski ziņā. Ir iestrādīts, ka tā kā disks, ka viņš sāk ķerties, uzliekot jaunu, tad skan mazliet labāk. Droši vien šādu štendu varētu papildināt un pielikt vēl podziņas klāt jau daudz profesionālāks skaņu veidus, kur jau ir daudz dzidrāks. Jā, ir var katrs mājās uztaisīt, jā, tur ir parastā depo nopērkamā truba. Viņu var sagriezt īsāk, var atstāt garāk, var paņemt riktīgi lielu trubu, bet tad vajadzīgs liels balons. Atiecīgi tā skaņa ir efektīva, ja teiksim, pieņem, kad būs nodarbības, bērni uztaisīs kā 20-30 šādas bungas, kas tam skraidīs pa veikalu, nu varētu būt troksnes labs. Atiecīgi arī ir vēl tāda taurīta var uztaisīt, kur arī paņemot lielāku trubu vai mazāku tonus. Mazliet mainās tas. Atiecīgi, ja būtu lielā truba, es šos mazliet saīsinājis, bet ja bija lielā truba, tad tas troksnis ir tāds riktīgais, tā kā kuģa taura. Tad varbūt tur skatītāji var izdomāt, jā, no kā šīs bungas ir taisītas, jo šī te virsma tā nav bungu virsma, tas ir viens pielāgots materiāls. Būt kāds atjautīgs skatītājs, sapratīs, no kā tas ir veidots. Nu, tas tāds neliels uzdevums kādam padomāt un kā šādi te var uztaisīt.